leģistāliņu grupa mums ļoti nebija jaunas, tāpēc turpmākajās nedēļās viņa būs, kas, protams, viss daudz labāk un ilgāk tiks izskaidrots un ielikts pašās kombinācijās, bet ko jūs varat praktizēt šodienas ballītē un nākamajā nedēļā, ir tātad klasisko vilnīgu, reverse vilnīgu. Kā mēs to darām? Sagatavošanās, brīvi celīši, nedaudz apaļa mugura. Tālāk, pirmais punkts, mums atverās krūškuris un iztaisnojas kājas. Ļoti svarīgi, jūs ejat ar krūškuri, nevis ar pleciem, jo daudz grib ar pleciem, un pleci paliek atpakaļ. Otrais punkts mums ir vēders, un trešais punkts mums ir gurni, viņu maksimālajā punktā priekšā. Pēc tam mums ir sajūta, ka mums kāds iebur vēderā, un mums ir izelpa noprojas mugura. Mēs sākam iet ceļos, noprot muguru, vilkt gurnus ārā prom, krūškuris nāk priekšā, sākas taisnošana, muguras taisnošana, ja? Un, ja mēs gribam pabeigt kā klasisko vilnīgu, atveram vēders gurni un izvelkam maksimāli tālu gurnus, un no šī brīža vai mēs piecinamies, vai no reverse vilnīgas. Reverse vilnītī mums iet gurni pirmie, tālāk iztaisnos kājas iet vēders, krūškuris un vēl viņa atpaliek. Ja? Un skatāmies, lai viena kājiņa ir viena priekšā, jo, ja ir vienādi, mēs mēģinām balansēt uz šitā kaut kā. Un tad mēs krītam. Tā kā jāpaldies jums, kad nodarbīgi. Kaļiem tieši tās kustības. Sanāk, ja es sāksim uz standard position, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tagad super lēnā. Galvenā domiņa sākumā. Mēs palaižam meitini bišķiņu atpakaļ, un meitini šeit nekrītas ar pleciem atpakaļ, jums iekrīt tieši tā kā kaķīšu muguriņu variants. Jā. Ko mēs mācāmies sākumā? Mēs nemācāmies sākumā šitā. Mēs mācāmies, un tieši jā, mums aiziet šī daļa, nevis plecs, bet tieši muguriņu atpakaļ, un tad mums izveidojās tas, ka mēs varam to vilnīt skaisti uztaisīt, jo mums ir apaļā muguriņa, no kura var iedot signālu lejā un atpakaļ. Un jā, tā pjostas iet uz gurna, vienkārši skiedieniņš atpakaļ. Arī pašu to vilnu uztaisīt atpakaļ. Bet čalis iedot tikai pirmo signālu, jūs jūtat, jūs pabeidzat to soli. Tā kā paldies! Un sarunā, ka nākošais jums atbūs vilnīgs, tā kā